Re! Viss ēters ir te! Ar dzimstības veicināšanu un aizbraukušo tautiešu atgriešanos vien nepietiks. Jāsāk meklēt iespējas piesaistīt darba spēku no ārvalstīm. Tāpēc tikšanās ar ārvalstu investoru padomu sacīja ministra prezidents Krišjānis Kariņš. Tas gan esot premjera privātais viedoklis. Valdības kopējā nostāja pret investoru prasībām vēr durvis viestrādniekiem kopumā ir noraidoša. Tēmat turpina Ģirds Zvirbulis. Ārvalstu investoru padomes un valdības ikgadējā tikšanās ir formāts, kur lielie ārvalstu uzņēmēji iezīmē, kādas lietas valdības darbā būtu jāuzlabo vai jāmaina, lai uzlabotu Latvijas uzņēmējdarbības vidi un piesaistītu ārvalstu investīcijas. Kā šoreiz norādīja uzņēmēji, lielākā problēma jaunu investīciju piesaistai esot darba roku trūkums. Tādēļ investori mudina valdību plašāk pavērt Latvijas darba tirgu ārvalstu speciālistiem. Tirgus atvēršana, manuprāt, ka viņa, jo ātrāk viņa notiks, jo labāk ir no gan investīciju piesaista, gan arī vietējam biznesam īstenībā krietni labāk. Pašreizējā valdībā gan nav izdevies vienoties par darba spēka piesaisti no ārvalstīm. Koalīcijā pret to iebilst Nacionālā apvienība. Tādēļ tā vietā valdība runā par aizbraukušo tautiešu atgriešanas vai dzimstības veicināšanas programām. Taču Kariņš personīgi sliecas piekrist uzņēmēju prasībām. Man pašam, un tagad es izsaku nevis valdības, bet man viedokli, ka mums valstī ir jāskatās plašāk par mūsu pašu tautiešiem, mums ir jāskatās, kur un kā mēs varētu veiksmīgi piesaistīt papildus darba spēku. Ārvalstu investori iesaka reformēt un centralizēt darba spēka politikas pārvaldību, visus jautājumus par darba spēka pieejamību uzticot vienai institūcijai. Taču šos jautājumus visticamāk risinās jau nākamā valdība. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.